Dubajā kopā ar Latvijas uzņēmējiem pasaules valdības samitā. Un kāpēc mums ir svarīgi šeit būt? Tāpēc, ka te ir pasaules lielāko tehnoloģiju gigantu kompānijas, bet tiek pieņemt lēmumu par nākotni. Un arī Latvijas nākotne ir svarīga mums, lai mēs esam tai klātesoši. Mums šeit Arābu Emirātos ir reālas iespējas gan Latvijas transporta sektoram, gan Latvijas ostām, gan atrast investors, gan atrast sadarbības partners, lai veicinātu arī mūsu gan transporta, gan ražošanas sektoru. Un šobrīd šeit esam dinamiskā vizītē Latvijas premjeras vadībā, tiekoties gan ar dažādiem investīciju fondiem, gan arī nozares profesionāļiem. Arī mēs enerģētikā šobrīd atrodamies pārmaiņu laikā, kur mēs mainām no fosilās enerģijas uz atjaunojumu enerģiju. Mēs meklējam jaunas industrijas kā data centri. Un tas viss prasa liels investīcijas un arī iešana nezināmajā. Mēs uzskatām, ka šeit ir gan zināšanas, gan arī finanšu līdzekļi, lai mēs šos lielos un nozīmīgos projektus Latvijai spētu veikt kopā. Ļoti divas intensīvas un interesantas dienas pasaules valdības samitā. Ļoti daudz tikšanās, gan samita laika, gan arī ārpus tās. Pateicoties mūsu ministru prezidentai, tikām bija ļoti augstiem cilvēkiem šeit. Bija organizētas tikšanās visaugstākajā politiskajā līmenī un arī biznesa aprindas. Es domāju, ka mūsu projekts tiešām ar jaunu spēku, ar jaunu atveru tagad ir uz priekšu. Nobeigumā gribu, protams, pateikt lielu paldies ministru prezidentai un visai viņas komandai, jo tur, kur mums darba diena bija jau beigusies, viņi vēl turpināja strādāt. Paldies, visiem veiksmi!